esat sveicināti stādaudzētavā Blīdene. Esam plaša profila stādaudzētava. Mums pamatvirzieni ir tūju audzēšana, dzīvžogiem, dažādi skujeņi, egļu, lapu krūmu. Protams, arī saviem klientiem piedāvājam dažādus lakstaugus, vasaras puķis un plašā sortimentā ziemcietes. Nu, jau strādājam šeit vairāk kā 15 gadus. Esam dibinājušies šeit, var teikt, tā no nulles, klajā laukā. Protams, savus klientus apkalpojam visā mūsu valstī. Pierīgā, Mārupē mums ir stādu centrs bāzes. Akcents aprīles maisa ir uz tūju stādīšanu, jo tūjas pamatā dzīvžogiem nāk uzreiz no lauka uz jūsu dārzu, jo cena arī labāk ir stādiem no lauka vai stādiem ar kailām saknēm, kad nav lapu stadija. Var stādīt lapu kokus, lapu krūmus, var ietaupīt uz kailsaknīšiem, kā mēs saucam viņus arī zinām naudiņu. Un tas ir īstais laiks vēl aprīlis, kamēr nav lapas plaukušas, uz to vajadzētu tā kā saspringt, jo maijā tas būs jau pavēlu. Esam gandrīt par to, ka cenšamies savus klientus apkalpot ar plašu sortimentu un pilnu komplektāciju. Tādā ziņā, ka ja klients mums ierodās ar projektiņu, ar sarakstu, tad nu, mēs cenšamies šos augus atrast ne tikai mūsu audzētavā, pārējās Latvijas audzētavās vai pat pa visu Eiropu. Ja vajag, tad meklējam, piegādājam, komplektējam, konsultējam. Gribētu mūsu klientus un visus dārzmīļus un dārzniekus un dārza saimniekus aicināt uz darbošanos dārzā, gūt no tā prieku baudījumu un visu sezonu neaizmirst dārzu laistīt un pamēslot.